sistēmas. Izrunāt nevaru. Kam man viņas? Es viņas nekur nelietoju. Mānies, es zinu, ka tu lieto gan dažas bieži, dažas regulāri. Bez dažām tu vispār izdzīvot nevar. Man viņas nevajag. Tad jau laikam tu neēdīsi un neelpos. Man gribās dzīvot. Tās sistēmas negrib. Sadaram, ka gribi gan. Ar saldējumu ir par maz. Gribas ko vairāk? Tad pagatavosim tā disperso sistēmu. Paņemam bļodu un ieberam tajā želejas sagatavu. Pieliem vārītu ūdeni un tu sāc lēnām maisīt. Un tagad želeju maisīsim 15 minūtes, lai izūd visi kunkuļi. Tas smuko, bet kur te dispersās sistēmas? Nu kā, tu izmantoji disperso vidi ūdeni un tajā izšķīdināji disperso fāzi želejas sagatavi. Lai nebūtu tikai želeja vien, pagatavosim vēl vienu disperso sistēmu želejas piedevu. Sagatavo mikseri, trauku putošanai, cukuru un saldo krējumu. Ielējam saldo krējumu, ieberam cukuru. Aptuveni 7 steikarots un tagad saputojam. Nu tagad es zinu, tas ir putukrējums. Un ļauj man minēt, dispersārā vidē ir krējums un fāze ir gaiss. Apsveicu, nu jau tu runā kā eksperts. Šādas sistēmas man patīk. Kur vēl kāda nozīme dispersējām sistēmām? Celtniecībā, piemēram māju būvniecībā. Gribi kādu pagatavot? Varētu. Paliek jau interesantāk. Tad mums vajadzēs cementu, smiltis, ūdeni, plasmasas karotīti, porcelāna bļodiņas, divas kartona kastītes, divas stikla nūjiņas un mazo plasmasas krūzīti. Sāksim veikt eksperimentu. Porcelāna bļodiņā sajauc cementu un smiltis attiecībā 1:3. Vienmērīgi maisot, pievieno ūdeni, līdz iegūsi pabiezu masu. Iegūto cementa javu iepildi sērkociņu kastītē. Otrā sērkociņu kastītē pagatavos sīku, akmentiņu un cementa javas kompozīta materiālu. Uz kastītēm uzraksti cementa un smilšu daudzuma attiecību. Porcelāna bļodiņā sajauc cementu un smiltis attiecībā 1:4. Vienmērīgi maisot, pievieno ūdeni, līdz iegūsti pabiezu masu. Iegūto cementa javu iepildi trešajā sērkociņu kastītē. Sagatavotās kastītes noliec uz dažām dienām, lai betona paraugi sacietē. Pēc dažām dienām izņem betona paraugus no kastītēm un pārbaudi paraugu cietību, pārbaudi un salīdzini visu paraugu mehānisko izturību, mēģinot to salauzt. Cements attiecībā 1:4 ir izturīgāks nekā cements attiecībā 1:3. Tā tik ir dispersā sistēma. Tagad esam nopelnījuši uzkodas. Jā, uzēdīsim dispersās sistēmas. Siers, maize, dispersā sistēma? Nu jā, mīkla, gaiss, biezpiens un citu baktēriju izdalītās gāzes. Viss tas ļoti svarīgs.